Re, viss ēters ir te! Bez tradicionālajiem svinīgajiem pasākumiem, bet ne mazāk sirsnīgi. Tā šodien Rīgā atzīmē Latšplešu dienu, kaut arī cilvēki aicinātu palikt mājās brāļkapos pie mātes Latvijas tēla, bez burzmas un steigas, nogulu ziedi un sveces, turpina Madara Līcīte. Latšplešu dienas pasākumi šodien sākās ar dievkalpojumu, taču atšķirībā no citām reizēm, pirmo reizi svētbrīdis notika Doma baznīcas dārzā, un uz to aicinātu tikai dažu bruņoto spēku un sabiedroto pārstāvi. Manā pieredzē tas ir pirmo reizi, jo parasti, kāpēc noturēt dievkalpojumu ārpus baznīcas, ja blakām ir baznīca, mēs vienmēr noturam dievnamā. Šoreiz ir tādi īpaši apstākļi, kad drošāk un labāk ir noturēt dievkalpojumu ārā, un tad mēs arī tā arī daram. Brāļu kāpos pie mātes Latvijas tēla, valsts savsākās amatpersonas nolika ziedus ar 15 minūšu intervālu. Es esmu pateicīgs tiem, kas kā pilsoņi savā veidā un katrs savā vietā piedalās Latvijas valsts veidošanā. Mums šodien ir specifiskas grūtības, un mēs arī visi piedalāmies šo grūtību pārvarēšanā, un es domāju, ka šo karavīru piemērs dod mums iedvesmu šodien. Ja mūsu senči varēja izcīnīt fiziski neatkarību, tad mums tāda nieka lieta kā pandēmija, mēs arī to paspēsim. Jauku svētkus visiem! Latšplešu dienā īpaši tiek godināti mūsu valsts bijušie un tagadējie aizstāvji – karavīri un zemes sargi. Mūsu kolēģis Raivo Freivanis lēmumu pieņēmis pēc pārdomām, vai spējas savienot operatoru darbu ar dienestu zemes sardzē. Katru gadu šis laiks ir tāds pārdomu brīdis, kad tu novērtē to, ko iepriekšējās paaudzes pirms 100 gadiem mūsu labā ir izdarījuši, un kad mēs varam mosties katru rītu, doties uz darbu, ikdienas gaitās būt kopā ar tuviniekiem. Lai arī Latšplešu dienu šogad tiek atzīmēta pieklusināt, ik viens tiek aicināts kritušo brīvības cīnītāju piemiņu godināt, iededzot māju logos svecītas. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.